Re, viss ēters ir te! Rīt Saeimas vēlēšanu laikā tiks izmantots tiešsaistes vēlētāju reģistrs. Kiberdrošības eksperti brīdina, ka iespējams būs mēģinājumi ietekmēt vēlēšanu norisi, esot pamats domāt, ka gaidām kiberuzbrukumi. Centrālā vēlēšana komisija uzsver, ka tādiem ir gatava. Un pat ja tiem izdosies ietekmēt jauno balsotāju uzskaites sistēmu, ir plāns, kā vēlēšanas turpināt arī bez šīs sistēmas izmantošanas. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Vēlēšanu norisi pret kiberuzbrukumiem aizsargās Valsts drošības dienests Satversmes aizsardzības birojas Informācijas tehnoloģiju incidentu novēršanas institūcija CERT un vēl citi. Eksperti norāda, ka ņemot vērā uzbrukumu intensitāti šajā gadā, iespējams mērķis varētu būt vēlēšanas, tomēr pagaidām nav indikāciju par iespējamiem būtiskiem draudiem. Pagaidām ir pārliecība, ka visam vajadzētu būt gludi un noritēt, kā ir plānots. CERT.lv vadītājs vietnieks uzsver, ka galvenais risks ir tiešsaistes vēlētāju reģistrs, bet es esot veidots ņemot vērā iespējamus riskus un to nevarēs apturēt kā parastas mājaslapas darbība ar pikšķerēšanas uzbrukumiem. Viņas gatavība aizsardzībai pret šādu veidu uzbrukumiem ir pilnīgi savādāk. Mēs šaubām, tur vēl ir virkni citu procesu klāt, kurus mēs esam apzinājuši, un ir jāsako, lai arī šie pārējie procesi, kas veido to miedarbību, nebūtu ietekmējami. Mēs saprotam, ka draudi ir. Mēs gatavojamies, lai tos novērstu un riskus pārvaldītu. Un teicu, ka arī kiberdrošības ziņā rītdienas vēlēšanas ir gatavas notikt. Gan kiberdrošības eksperti, gan Centrālā vēlēšana komisija ir pārliecināti, ka vēlēšanu rezultāts ietekmēt ar kiberuzbrukumiem neizdosies, jo balsis tiek nodotas senā uzticamā veidā ar vēlēšanu biļetenu. Ja tomēr būs uzbrukumi jaunajai tiešsaistes vēlētāju reģistrācijas sistēmai, tad vēlēšanu gaitā būs iespējams pārtraukt sistēmas izmantošanu un atgriezties pie manuālas vēlētāju uzskaites, kāds darīts iepriekš. Dāvids Frenenfelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.